Virkne pasaules valstu 2010. Gadā apņēmās turpmāk vairs neizmantot, neražot, neuzglabāt un nenodot tālāk citiem kasešu munīciju, kā arī iznīcināt jau esošos šīs munīcijas krājumus. Nacionālo bruņoto spēku virssaržants Pēters Bērziņš demonstrē pretkājnieku kasešu mīnas. Mīnas var tikt izkaisītas no lidaparātiem, mīnas var tikt nogādātas ar speciāliem artilērijas lādiņiem, kas ir pildītas ar šiem mīnām, vai arī, piemēram, raķešu kaujas galviņām. Ja, tad nogādātas lielā distancē un ļoti ātri tiek veiktas šīs te mīnētās teritorijas. Šādas mīnas, protams, neviens nekad neieraks un nenomaskēs, viņas nokritīs uz zemes un atradīsies tur, kur viņas ir, bet ņemot vērā, ja jūs redzat, jau ir divas dažādas krāsas, un viņas labi saskatāmas uz galda, bet atrodoties apvidū, vienkārši guļot uz zemes, zālītē jūs uz zaļo neredzēsiet, smiltīs jūs šo brūno diez vai saskatīsiet, kā ir arī dzeltenas, baltas un tā tālāk dažādiem apvidus tipiem. Ja uzstādot kājnieku mīnas, militāristi parasti veic uzskaitu un fiksētu atrašanās vietas, tad kasešu mīnu lokācija nav iespējams precīzi noteikt. Kādā veidā munīcija strādā? Tajā brīdī, kad cilvēks nepamanot uzkāpj ar kāju viņai virsū, tātad uzkāpjot virsū šai te pildītajai daļai, kasešu mīnas korpus tiek saspiests. Ņemot vērā, ka viņš ir plastmasas, tā saspiešana notiek diezgan vienkārši. Īpatnība ir tāda, ka munīcijas iekšpusē ir šķidra sprākstviela, tātad sprākstviela šķidruma veidā. Un tajā brīdī, kad nospiediens ir pietiekami liels, ja mēs runājam ko 5-10 kilogramiem, ja, tad šis šķidrums pa speciālām atverēm, ko mēs neredzam, spiežās iekšā munīcijas uzspridzinātājā un ierosina mehānisko daļu kustību un drošības mehānismu atbrīvošanos. Un finālā notiek sprādziens. Sprādziena rezultātā cilvēka kājas pēda tiek sadragāta. Ir divas variācijas. Pirmā variācija ir tāda, ka lūk, viņa nokrīt un viņa gaida to brīdi, ka viņa uzkāps virsū. Otrā šīs mīnas variācija ir ar tā saucamo pašlikvidēšanās mehānismu. Tas ir mehānisms, kas ir iestrādāts iekšā mīnas uzspridzinātājā, kas paredz, ka iztekot noteiktam laika sprīdim, turiet runa par jau stundām pēc mīnas nokrišanas, pat tad, ja neviens šai mīnē neuzkāp virsū, šī mīna paši iznīcinās detonējot un tādā veidā tiek panākts tas, ka tas mīnu lauks vai potenciālā mīnēšana ir aktīva tikai kaut kādu noteiktu laiku. Sliktā ziņa ir tā, ka ņemot vērā, ka paši iznīcināšanās mehanisms ir papildus kaut kādi tehniski elementi munīcijas iekšpusē, ļoti bieži viņš nenostrādā tā, kā viņš paredzēts. Un atkal mēs iegūstam situāciju, ka tās mīnas paliek līdz brīdim, kamēr kāds viņas inicē uzkāpjot. Protams, katrai munīcijai ir noteikti derīguma termiņi, bet tas nenozīmē, ka pēc tā iztecēšanas mīnas vairs nestrādās. Šādas kasešu mīnas, kas izskaisītas dabā, var būt darboties spējīgas ļoti daudzus gadus. Rīt stāstīsim, kāds ir alternatīvas nevadāmām kājnieku un kasešu mīnām. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.